Parabéns, é tudo para o líder. Alguma até mesmo. Escuta. Paralelo. Bet, Klaus, šitas valdes, ja? Viņš teica, ka jūs bijāt arī Latviešu biedrība, Rīgas Latviešu biedrības sen, ja? Bija. Ja? Es jau 89. Gada. Ir Daugavas vanagos, ir Helsinkos, kur nacionālos visur, kur viss pilna suņa. Es izgāju ot viņu šitā analizēt. Un kad 93. Gadā? Jā, tur māmuļā. Februārī 18. Viņus met ārā. Met ārā mans nebija. Es biju Latgalē, tam dojumās speciāli mašīnas lielas. Ievēl teica, kādas tādas mašīnas glaunas mani meklē rokā. Ja? Tā tur vajadzēja, es jau to rēkināju. Bet kas tur vispār notika? Nu, kas notika? Vajadzēja izmest laukā. Vairākas reizēm metē laukā, saproties vai ne, un nevarēties atstāju arī no saviem aizsargiem, konkrēti viens, kas zināja šito te sakarus no ārpusēs un iekšpusē. Un es pacēlu zemessardzi, arī, nu, kā saka Eichmanni, Juri, aprunājies ar tiem pārējiem, kas tur kā, un viņam arī braukā ar mašīnām speciāli tā kursēja. Un tā es pa to vidu, tam nekad bija noblokies, neielaida iekšā, kur devam mēs pa logiem produktus un visu, ko tam līdzīgi. Tas viss tas notika. Un tad pēc tam ielaida iekšā. Un kā ielaida iekšā, tad pēc tam tā policija ar policiju kopā. Jau, tie jaunie, kas apmācījās, vai ne. Un viena labā reize, es to zinu, to skuķēnīt, jo gaišie matiem tāda glīte, saproties. Ah, tāda svoločs, saproties, vai ne, figūriņa. Un šitā tev video, ko saproties, uzņēma viziku, man pastāstīja visu, ko. Un visu, ko. To. Un es tādu pavadīju policiju, nu kā maiņa policija, ja, un pavadīju ārpusē. Un mani ielika 8. Vakarā ziņas. Man policija saka, Laicona kungs, jūs taču rāda pa televizoru. Pēdējo bandītu izvada no Vāmuļas. Man tikai purnu, saproties, vai ne? Jā! Es vienpēc tos atkārtojos, es to mašīnu iekšā savā Moskviča uz māja, paņēmu mazo televizoru, mēs atkal aizsargi skatījāmies. Tas ir pēc tam, kad mūs es izzina. Un tad bija, mēs esam noblokēt tādā izsabā darījām, saproties vai ne. Un tad ielaida policistus, un tad šitās tēsies un bandīts. Tā bija. A kāds tu bija formulējums? Kāpēc jūs izdzīvi? Tam nekā aizsargi nedrīkstēja būt formulējums. Tur Jānis Rība augša, kreisā pusē, es labā pusē. Faktiski es braukāju pa Latviju un es saku, es braukāju, man pat policija man godu atdevā. Mašīna zināja, ka Moskviča. Tas bija pēc 90. Gadiem, robežsargiem ir muitu ar visu ko. Bet labi, Rīgas Latviešu biedrībā bija Drūlis Ilmārs. Jā, es ar viņu tur tieši apsargāju, tieši viņam, lai būtu drošība, viņam arī tā gaišumā, tāda sieviete glīta. Un Tremantālam tur bija 10 000 mākslas galerijas. Jā, jā. Un to visu nofendrēja. Viss ir aizgājis. Un jūs tur mēģinājāt sargāt, jā? Nu, es, man puikas sargāja, es vedu produktus. Rība jau kaut speķīt augšā ēda un neko tam līdzīgi. Leitholds tur bija, rības, kas tur kā un visu ko. Ar šitiem nav ko. Tā man laukos devāja pa laukiem. Brauka jau vairāk, kad tur palatgāja, tā pie tā robežas vairāk vajadzēja. Tā man saku, veci cilvēki braucu pa nakti ar savu formu, viņi pat raudāja. Veci cilvēki raudāja, ka es ar formu braucu. Kā jūs braucat viens pats bez apsardzes? Es braucu, man, es nezinu. Viņa pie robežas braucu visu. Bet kas bija tie izzinēji? Mēs paši bijām. Runāsim tie paši. Kas ir aizsargu rindās? Daudzēji aizsargu rindās nepieņēma. Žēlojas tani jau laika. Kāpēc? Tam nekā stukačus. Iztriebokus pažubrēs žurkas tikai pieņēma. Kā čekis. Tā kā, tam nekā es čekās armija dienēju. Ot tādi. A kāpēc rūlīs? Nu, to es neiešu teikt. Es skatos raksta. Ne, nav vajadzība. Nu, pagaidu. Nu, pasaki tā, kā var. Nu tā, nu izdzina tam, kad vajadzēja izdzīt. Vajadzēja? Tu to arī domā, ka vajadzēja, ja? Nevajadzēja, zināms, ka izdzīt. Bet no otrās puses vajadzēja. Nu kaut kā taču tu vari pateikt tā, kā var pateikt. Nu nav taču nekāda. Jā, nekāda. Man 96. Gadā rekurāri visu izlaupīja. Pilnu maisu aizveda un 1000 patronas ierakstīja. Piedodiet lūdzu. Un kas tie bija? Jaunsargi. Nu, Jura Bulāna. Kur es savus jaunsargu iedevu Jūnām Bulānam, kā es viņu arī paņēmu reģistrācijās apliecību 95. Gadā ar Andri Brasovu, kur pierunāja. Tāpat Daili Rīnieku arī pierunāja paņēmu. Un kas notika, kas Esdrīvīs Birkmans, kas arī tur tālāk un tālāk. Tad lūdzu, ka Eichmannis arī, jo ne Eichmannis, Leitholds arī atbrauc ar bruņotiem cilvēkiem pie manis. Žurnālus paņēmu, viņam tiesībās bija paņemt žurnālus. Nebija tiesības. Jānis Rība man atdeva žurnālus, jo sagāja viss grīslē. Bet nu kādus žurnālus? Aizsargu.
Un to tipa reģistratūra? Jā, reģistratūra, nē, žurnāls pašu. Nu zarakstus, jā? Jā, jā, ko mēs izlaidām, mēs paši par savu naudu to maksājām. Bet vēl tur bija pilsoņu kongress iekšā Melnagā. Jā, jā, bija un viss. Un viņu sarakstus? Daugavas vanagi bija tur daudzi izsūtīti. Un visus viņu reģistrus nofendrēja? Viss, kas aizgāja. Tur taču bija tie 700 tūkstoši, kas parakstījās par... Nē, to, pie, to es tieši neturēju, laika. Nē, ne, es to neturēju. Es bet lietai... tas ir pilsoņu kongress, pie lietas, pilsoņu kongress. Jā, jā, es to neturēju. Tā ir lietas, ko es neturēju par to, ka es rakstīju bloknotu, tas ir Burtnīca, man klādes divas bija. Es pat nepieminēju ne vārdu, ne uzvārdu, jo es jau rēkināju, ka tik un tā, ka jau vēl mani ņems ciet. Vienīgais meita izglāba man jaunākā. Atskrēja no slimnīcas saglabāt. Bērnu, kā ne, tur nav zinājums, man jau bija cits plāns ar viņu kā izrēķināties. Jo pat ar ierocis jau bija vienam iedots iekšā, lai vari nošaut. Un tā viņam niezēja kabata ierocis jaunsargu. Jurim Bulānam es jautāju, saka, kas ir galu galu, es savu iedevu, kāpēc? Tā viņš te ratīkšķirka iedēja. Par to, ka viņš pie drošībniekiem strādāja. Nu, es nezinu, es saku, klausies, kā tu nezini, un tālāk es jau nejautāju. Kā tu nedīgs, nezini par saviem padotājiem, pirms kam es tev parakstīju, apliecīju. To, ka es apliecības parakstīju, apstiprināju. Un man nevajadzēja, man ļoti perfekta atmiņa bija. Bildi paskatījos, man viss, un es visu zinu. Pēc šitā es visu, pilnīgi mani atslēdzās visi šitie atmiņa. Es negribu nekā. Bet Drūli arī drošībnieki paņēma toreiz. Jā, tās tur visi bija teātris. Viņš tur nedēļu nostēdēja, un pēc tam viņš tāds jocīgs palicis. Jocīgs. Tam nekā vajadzēja darīt to, ko vajadzēja. Man nevarēja to darīt ar mani. Man vēl, man amatus visur, kur piesolīja. Es pateicu, es esmu brīvs cilvēks, šodien es arī esmu brīvs cilvēks. Padomu savienībā bija brīvs arī, kaut vai arī katru gadu ņēma sieva. Lamājās, ka kāpēc brāli neņem, mani ņem. Viņi nezināja par to, ka es esmu instruktors bijušies. Sibirijā tādā ziņā. Tad man katru gadu ņēma armijā iekšā. Tad es atkal uztaisīju vienu otru lietu, un tad man lika mieru ar profesoru. Es jau slimības arī tur dabūju. Tur. Kā jūs domājat, kā to Latviešu biedrību varētu atjaunot pa īstam tajā Rīgas Latviešu biedrībā? Redzēt, ir problēmas un smagas problēmas. Jo saukļi, kas bija, kad lielais mītiņš bija, un tas bija fiksēts Daugavmalā. Kas nu būs un viss, bet tā programma nav izpildīta. Tas ir solījums. Tukši vārdi. Nu, pilnīgi pareizi, kuriem nav vērtības. Konkrēta darīšana vajadzēja, tā kam arī bija izstrādāts. Un arī viss, kā sakot, nu nezinu, es varbūt tās... Nē, nu redz, tā Rīgas Latviešu biedrībai ļoti būtiska funkcija, viņiem vajadzēja kļūt par... Latvijas. Par valsts struktūru. Jā. Pa galveno kodolu, pa centru. Jā. Tā kā tā viņš savā laikā, caru laikā bija. 18. gadsimta, pēc 18. gadsimta kā bija, kad atvērā. Un tāpēc jau arī mēs strādājam ar šo jautājumu. Un tad lielāka vienprātība bija kā tagad. Un kas ir tagad? Dažs labs saņem slavas dziesmas. Daudz pat dzīnieks, un dažs dzīnieks, kas ir izgājis vāģeri, tas nav nekas. Bet ko darīt, vīri? Labi, es jums neko neizteikšu, ja man izdosies. Toreiz. Cerams, ka es te pāris vīrus uzaicināšu. Vai drīkst to darīt? Nē, nu kā tā nerišķi. Un nav nekāds noslēpums. Tas ir viens Būmans Jānis, un otrs ir, es domāju, ka Uldi Strēli vajadzētu. Jā? Jā. Un kas nezinu, kādu, kā sakot, jāsaka, kādā veidā, tas, kādā veidā viņš kļuva par prokuroru, bet viņš savas funkcijas perfekti izpildīja. Un viņam neļāv. Viņš noliku iesēdināja un viņu no prokuratūras atbrīvoja. Palaida pensiju. Maksitā. Un viņš ir represētājs. 49. gadu. Bet viņš vēl ir stiprs, jā? Ja? Stiprs. Ideja pilns. Nu, ņipris ir, jā?
Jā! Tad visi kārtībā. Reku, kā ar mani jāsaka, man bija drošība. Kāpēc aizsargu formas? Man Pēters nedrīkst teikt tos te vārdus uzvārdus. Kas ir man, saprast, tanī laika. Un jāsaka, drošībnieki no KGB palīdzēja drēbes dabūt. Un formu arī uzšuva, kas arī no valdības ir viena viens persona. Un formas bija uzšūtas un iedotas muzejā. Un no aizsargiem labprāt vēlēja šito teju gatavi bija atvērt muzeju pulveru torni, ja? Un iedot, un deva. Un formas visas, kas kur kā, un par aizsargiem, paskaidot par aizsargu lietām un visu, ko tam līdzīgi, un kas kur tur atrodas. Un tas arī pazuda. Un tad jāsaka, arī tālāk jāsaka, kas notika. Notika tāda, ka kongress notika, un mani tur arī uzaicinājis, nevēlējis, bet uzaicinājis, un tad po leitholdam aizina noreģistrēt. Aizsargu, otrais kongress. Latvijas laikā bija 20. Gadā. Viens kongress. Šitie, kas kongress ir, šitie sunīši. Tie nav kongresi. Tas tāpat kā valdība. Piedodiet. Es jau tanī laikā teicu, kad jau sākās šitas te. Es saku, lūdzu, ejat partija iekšā. Ar ko jūs nodarbojas? Militāri pakārtot organizācija. Militāri pakārtot. Ko jūs darījat? Saprotiet, svaini. Nu, tam te arī tur. Notika un vajadzēja Leitkolda noreģistrēt. Leitkolds to neizdarīja. Es jau to redzu, es jau brīdināju. Un tad es arī man ielika tādā, arī, kā saka, vietnieku, priekšnieku un tā tam līdzīgi. Un tad es darīju pagrīdies. Un Leitkolds nezināja, neviens nezināja. Un es noreģistrēju. Un kas noreģistrēja? Jāsaka paldies sekretāram un jāsaka paldies Levitam. No Ērikam, tas ir Edīnam. Egīlam Levitam. Viņš noreģistrēja. Aizsargu organizācijas, tam mēs formas varējām neesat. Ja es nebūtu noreģistrējis, mēs formas nebūtu neesat. Vien kur Aksels Sunīts jau lai staigā. Kas viņš tāds ir ar Maskavu, kur kādreiz arī ir formācija. Kāds Aksels? Aksels Kainīš, Rīvas Kruzgats. Labi, miņa, paldies. Un tā, nepabeidzu, vēl kas ir bija izdarīts. Izdarīts tam, ka aizsargu forma bija izstrādāts. Ja ar zemessardzi, ja ar policiju, ar visu, ja? Ka tanī laikā ar formām nevarēja braukt. Formas man bija izstrādās tā, ka viens ar formu aizsargu brauc, ja? Un pārs trīs cilvēki privatā. Un elementāra lieta, man atradās aizsargi, jamsargis aizsargi, nu kā stāva komanda ar mašīnā. Un pa ceļam, kamēr viņš nav galā, tikmēr ceļā, tani pulkstenis, viņam jāzvana uz šeit uz pilsētu, ka viņš ir mājās. Un ja ne, tad tu reizi paceļ pa to līniju visus aizsargus un zemessardzi. Tā bija izstrādās aizsardzība, drošība, kas šodien ir, mani pa to ielik daudzi kas par ko, un izlauk pie maisiem aizveda. Grāmatas un daudzi ko. Ir kur arī šito. Arī jāsaka. O. Kas šitas? Kārļa Ulmaņa. Pistole. Arī aizied. Paņēma. Un nekur nav ierakstīt. 1000 patronas ierakstīt, kas iepšā. Nu nekas. Atvedīs arī brīz apakšā. Un tā atlaino jauni. Tā tu līgi uztais visi un visu atvedīs apakšā. Es teicu daudziem visi pēc tā. Es saku, otrais, tad viss pašās ragāvās. Man neaicinie. Piedodiet. Labi.